Re, viss ēters ir te! Jā, labvakar, Laura, lai Grīlzes sveiki skatītāji. Jā, patiešām man grūti sadzirdēt austiņā, kas tiek teikts, jo mēs arī sekojam līdz tam, kā jūs strādājat studijā un nu, pat kā uz lielā ekrāna tika parādīt šie rezultāti un šeit sākās tiešām milzu ovācijas. Balīte Zaļo zemnieku savienības birojā iegriežas ar vien karstāk, ir pievienojušies arī kolēģi apvienības biedri no partijas Latvijai un Ventspilī, tiesa gan bez Aivara Lemberga, kurš acīm redzot rezultātiem seko kaut kur citur, taču ir arī ZZS jaunpienācēji, Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partija, kuras vadītājs Jānis Dinevičs šobrīd ir man blakām. Un labvakar, Dinevičs! Labvakar! Un pirmais jautājums, vai pēc šiem pirmajiem rezultātiem izskatās, ka pēc gadu, nu, 20 vismaz pārtraukuma, kāds no sociāldemokrātu rindām varētu atgriezties Saeimas deputātu krēslā. Mēs ļoti uz to ceram. Šī sadarbība ar Zemnieku savienību ir bijusi veiksmīga, un, manuprāt, viņai ir arī liels izredzes nākotnē. Ko iegūs sabiedrība no tā, ka Saeimā atkal būs kāds sociāldemokrātu deputāts? Es domāju, ka tās problēmas, kuras ir, kā saka, patiesi sociāldemokrātiskas, viņas joprojām netiek risināts. Es gribētu pateikt vēl pie tam, latviska sociāldemokrātija nav bijusi Saeimā pārstāvēt kopš no turienes ir aizgājusi LSDSP. Tā ir Raiņa laika, Raiņa iedibināta sociāldemokrātija. Par šo savienību jauno runājot, jūs pievienošanos ZZS, es atļaušos tādu nelienu analoģiju no cilvēku attiecībām, kad kāds ilgstoši kopā dzīvojas pāris pajūk, tad pamestā puse mēdz atrast tādu, kā aizvietotāju mierinājumu mīļāko, kur īsti mīlestība nav, bet vismaz ir mierinājums. Vai jūs šajās sociāldemokrātu un ZZS attiecībās nejūtaties savā ziņā kā tāds mierinājuma plāksters nedaudz? Es domāju, ka pēc tam, kad aizgāja Zaļie un pārējie, Latvijas Zemnieku savienībai bija problēmas. Viņi bija runājusi ar vairākiem potenciāliem sadarbības partneriem. Šī sadarbība neizvēlās viņiem, un tad izvēlējās šo sadarbību ar LSDSP. LSDSP un Zemnieku savienība tās ir divas vecākās Latvijas partijas. Tās ir partijas, kurām ir sava ideoloģija. Tas nav biznesa projekts pēdējām brīdīm uz vēlēšanām. Līdz ar to tā ir ļoti pamatota izvēle. Un es ceru, ka šī pamatotā izvēle nākotnē arī ļaus labāk apvienot tās problēmas, kas ir laukos un kas ir pilsētā. Zemnieku savienība laukos, LSDSP sociāldemokrāti vairāk pilsētā. Jūs prognozes, vai šī savienība noturēsies vismaz nākamās Saeimas sasaukumu līdz galam un nenotiks kādas šķelšanās? Es esmu par to dziļi pārliecināts, un ne tikai šī sasaukuma laikā. Tas ir ilgtermiņa projekts, mēs gatavosimies arī nākošām vēlēšanām, pašvaldību vēlēšanām, Eiropas parlamenta vēlēšanām, kā kopējs vienots saraksts. Vai jūs kā sociāldemokrāts tomēr savā ziņā nemulsina Zemnieku savienību šī ciešā saistība ar savu premjeru kandidātu Aivaru Lembergu ar viņu korupcijas lietām, vai jūs tur nejūta kādu diskomfortu? Es varu pateikt vienu par Lembergu, ir runāts pietiekam daudz, bet man Aivars Lembergs asociējās kā cilvēks, kas kopā ar mani atjaunoja šo valsti 4. Maijā. Paldies, Nevičs kungs. Lūk, šāda noskaņa šeit turpina valdīt Zaļo zemnieku savienības birojā, bet mēs atgriežamies studijā.